Tāpēc jūs sveikt saulainajā maijā. Paraugoties kalendārā, redzam, ka izlaiduma laiks vairs nav aiz kalniem. Un tieši tāpēc šajā raidījumā īpašu uzmanību veltīsim tam, kā gatavoties šim nozīmīgajam notikumam. Bet, protams, neiztikt arī bez modas aktualitātes. Un šajā reizē tie būs maigie pasteļtoņi, kas dažādos apģērbos un aksesoros atrodam tepat vien Valletas veikalos. Veikalā Douglas uzzināsim, kā uzklāt izlaidumam atbilstošu make-up, lai tas izcēltu jaunietes skaistumu. Savukārt sadaļā stilodziņa šoreiz runāsim tikai un vienīgi par izlaidumu. Parādīsim trīs dažādas izlaidumu tērpu variantus gan puisim, gan meitenei. Raidījuma noslēgumā stilista Inete Zariņa sniegs atbild uz vienu no jūsu iesūtītajiem jautājumiem. Bet tagad gan laiks noskaidrot, kā pašreizējo garderobu papildināt ar moderniem apģērbiem un aksesuāriem. Mūsu raidījuma galvenā padomdevēja – vizāžiste un stiliste Inete Zariņa. Šajā profesijā strādā jau vairāk nekā 20 gadus. Ikdienā Inete vada stila kursus un meistarklases, kā arī strādā ar individuāliem klientiem, veidojot dāmām un kungiem stila pārvērtības. Mēs visi steidzīgā dzīves ritmā meklējam mieru un harmoniju. Un to pašu varētu teikt arī par modi. Tā balansēja starp gaišiem un košiem toņiem, starp moderniem un klasiskiem apģērbiem. Un tieši pasteļtoņi ir tie, kas ienes mūsu dzīvē mieru un harmoniju. Veikals Voir mūsu garderobai piedāvā daudz apģērbus pasteļtoņos. Īpaši gribu akcentēt divus kostīmus. Pirmais būtu šāds gaišī zaļā tonītī. Tā ir gan žakete, bet kombinēt mēs varam ar piestāvošiem taisniem svārkiem, ļoti vienkāršiem savā piegrieznē. Žakete varētu raksturot kā Chanel tipa ar 3/4 piedurknēm, un šo žaketi arī ziemas periodā varētu kombinēt ar tumšiem svārkiem. Otra žakete ir vienkārša alduma, viegla, un to mēs varētu kombinēt gan ar veikalā piedāvātām biksēm, gan ar svārkiem citā pasteļtonī. Šeit jau arī ir sakomplektēta ar blūzīti, plašu krāsas tonī, kas ir ar moderniem volāniem. Ar izsmalcinātiem pasteļtoņiem savu garderobu mēs varam papildināt veikalā Līna. Un ne tikai ikdienas garderobu, bet arī apģērbu svētkiem iegādāties un proti izlaidumiem. Gribētu parādīt dažas kleitiņas. Tās gan, es teiktu, ir meitenīgas, gan klasiskāka, gan romantiskāka. Un izvēloties pasteļtoņus, es tomēr tās gribētu piedāvāt gaišām meitenēm ar gaišiem matiem un gaišu ādu. Bet ja tumšmatis gribētu šādas kleitas izvēlēties, tad es tomēr ieteiktu papildināt ar kādu košu akcentu. Kā jau tikko minēju, veikalā Līna absolventes var atrast sev skaistas kleitas, bet gribu arī akcentēt to, ka viņu māmiņa šeit var atrast sev piemērotas kleitas. Un tās arī ir visdažādākajos pasteļtoņos. Lai kleitām, kuras ir pasteļtoņos, piedotu izsmalcinātību un svinīgumu, es ieteiktu izmantot kā aksesuāru pērles. Tās var būt gan klasiskas, baltas, krēmīgas, gan arī dažādos citos toņos. Ja neesat kleitas piekritēja, tad veikals Līna arī piedāvā greznus svārkus pasteļtoņos. Un lūk, kupli svārki ar mežģīņu jostiņu. Jūs varat kombinēt arī ar citu pasteļtoni vai arī ar baltu. Pēdējais brīdis ir pienācis padomāt arī par to, kā papildināt savu garderobi aktīvai vasaras atpūtai. Un par to ir parūpējies veikals New Yorker. Mēs varam atrast veikala piedāvājumā šortiņus visdažādākajos pasteļtoņos un arī piemeklēt piestāvošus topiņus. Arī tad, ja jūs vēl neesat paspējušas noķert pirmos saules tērus, tad šorti un topiņi pasteļtoņos neliks jums izskatīties bālai. Vēsajos vasaras vakaros mums neiztikt arī bez virsjakas. Un tādēļ es gribētu piedāvāt no veikala New Yorker šo džinsu jaku. Tā nav tradicionāli zilā krāsā, bet arī piedāvājums ir visdažādākajos pasteļtoņos. Mūsu izvēlēto modas aktualitāti mēs varam atrast arī aksesuāros. Un šajā somiņā ir apvienoti trīs toņi, ko mēs lieliski varam pieskaņot arī neitrālam apģērbam. Protams, mums neiztikt bez piestāvošām rotaslietām. Ar šīm rokasprādzēm mēs varam atkārtot jau kādu izvēlētu toni no apģērba. Tā kā šīs krāsainās rokasprādzes ir darinātas no plasmas materiāla, es tās tomēr ieteiktu izvēlēties jaunām meitenēm. Maigajiem apģērba toņiem mums nepieciešams arī pieskaņot apavus.
un tos patiešām plašāk klāstā mums piedāvā veikals NS King. Ja mēs saliktu toņus kopā, gan arī varavīksne veidotos. Un ir gan balečībiņas piedāvājumā, gan kurpes uz eleganta papēža. Šos burvīgos pastei toņu apavus es labāk ieteiktu jums kombinēt ar gaišiem un pastei toņu apģērbiem. Ja jūs tos kombinēsiet ar spilgtiem toņiem, tie nebūs pamanāmi. Šobrīd jau kļavās un dārzos mūs iepriecina brīnišķīgi ziedu aromāti. Un arī veikals Douglas mūs iepriecina ar aromātu Flora by Gucci, kur ārējais noparmējums arī ir pastei toņos. Un arī aromāts atbilst tam. Smaržas ir dzirkstošas un koķetes, un tās piestāvēs romantiskām sievietēm. Dagne ir no Pāvilostas, bet nu jau trešo gadu studē Vidzemes augstskolā. Nākotnē viņa grib kļūt par žurnālisti. Bet tagad brīvajā laikā pēc studijām labprāt dodas pastaigās ar draugiem gar Gauju, pēc tam iemalko kafiju kafēnīcu āra terasēs. Tāpat laikā viņai ļoti patīk gatavot pašai. Taču nevar nepieminēt vienu no Dagnes lielākajiem hobijiem – skriešanu. Bet lai uzzinātu, kāds make-up būs piemērots īpašajai dienai izlaidumam, dodamies uz veikalu Douglas. Sveika, Dagne! Šodien es tev parādīšu un pastāstīšu, kāds būtu vispiemērotākais make-ups izlaidumam. Tagad lūdzu pastāsti man, kā tu lieto ikdienā dekoratīvo kosmētiku un cik daudz? Ikdienā es principā ļoti neaizraujos ar kosmētikas lietošanu, par cik ir arī īpaši jau vasarā un arī es aktīvi tā kā skrienu un tad tāpat tā pirms skriešanas viss ir jānoņem nos un tad principā ikdienas tās lietas, ko es lieku, ir arī šis sejas krēms, pūderītis un uzacslaineris. Ja tu ikdienā lieto ļoti maz dekoratīvo kosmētiku, tad šis būtu tas gadījums, iemesls, kādēļ vajadzētu savu tērpu papildināt ar skaistu make-upu. Katrs make-ups sākas ar perfektu uzklātu pamatu. Lai make-ups būtu dabīgs un mirdzošs, mums ir precīzi jāpiemeklē tonālais krēms. Ja ieejot veikalā, jums nav neviens, kas pakonsultē, tātad mēs paši izmēģinām tonālo krēmu, liekot uz žokļa līnijas vai uz kakla. Jo roka sāda mums ir daudz tumšāka nekā seja sāda, un tā būtu daudz pareizāka. Acu ēnas es neieteiktu likt uz visa plakstiņa, kā tas ir mums rādījis žurnālos, ko mēs šķirstam. Bet nedaudz akcentēt tikai gar skropstu līniju, kādu lainerīti, zīmulīti, lai acu skatiens būtu izteiktāks. Tevis esmu izvēlējusies vieglu dienas make-upu ar zaļiem toņiem, kas izcēlas tavu acu krāsu. Dagnei visu pirms tiek uzklāta bāze no Art Deco, lai grims būtu noturīgs ne tikai pirmajā izlaiduma daļā, bet visa vakara garumā. Tā kā kvalitatīvs tonālais krēms ir viens no laba grīma stūrakmiņiem, vizāžisti izvēlas šo produktu no Bourjois sortimenta. Tonālais krēms tiek uzklāts no sejas centra uz sāniem, to izlīdzinot līdz matu augšanas līnijai un kaklam, lai nebūtu manāmas uzklāšanas līnijas. Lai nostiprinātu tonālo krēmu, tālāk uzklāj pūderi, lai make-up būtu vienmērīgs un turētos labāk. Šoreiz pūderis ir no firmas Art Deco. Acis ir mūsu dvēseles spogulis, tāpēc to akcentēšanā izmantojam L'Oreal gaišās ēnas, ko uzklājam pa visu acu plakstiņu. Kakao toņa ēnas, acs locīm vietā, savukārt vistumšāk bruno toni klājam ārējā acu stūrī. Lai akcentētu Dagnes acu krāsu, vizāžisti izmanto Art Deco acu zīmuli tumši zaļā tonī. Nedrīkst aizmirst arī par uzacīm. Lai tās akcentētu, izmantojam kolistāru brunās ēnas, taču vizāžisti neiesaka izmantot melnu krāsu, jo tas izskatu padarīs drūmu. No plašā skropsta tuša piedāvājuma šoreiz izvēlamies zīmola kolistāru tušu melnā krāsā, kas ne tikai uzliec un pagarina skropstas, bet arī piedod apjomu un nodrošina žilbinošu skatienu. Lai akcentētu vaigu kaulus un sejai piedotu veselīgu sārtumu, izmantojam Art Deco vaigu sārtumu. Un visbeidzot, lūpas. Tā kā akcents Dagnes tēlā tiek likts uz pievilcīgām un uzmanību piesaistošām acīm, tad lūpām ir jābūt neitrālām. Tāpēc izmantojam tikai lūpu spīdumu no Art Deco aveņu tonī. Šādi izskatītos izlaiduma make-ups. Vēl es ieteiktu, kā akcentiņam mākslīgos skropstu pušķīšus. Vai arī akmentiņus, kas šobrīd ir ļoti modē.
Un lai tu arī ikdienā izskatītos tik starojoši kā šobrīd, tev no veikala Douglas neliela dāvaniņa. Izlaidums ir brīnišķīgs laiks katra absolventa dzīvē, kad gribas justies īpaši skaistiem un laimīgiem. Arī pēc tam vēl ilgi šie mirkļi paliek visiem atmiņā. Tādēļ es šim notikumam ieteiktu sagatavoties laicīgi un pārdomāti. Šodien no Valletas veikaliem es esmu izveidojis trīs atšķirīgus svētku tērpus puisim un meitenei, kuros viņi varētu doties uz savu izlaidumu. Pirmo svētku komplektu es Rihardam un Dagnei veidoju klasiskā stilā. Šie apģērba komplekti ir īpaši svinīgi un pacilāti. Arī ir iekļautas klasiskās krāsas, melnais un baltais. Ja Riharda komplektis raksturot kā klasisku, tad Dagnes komplekts pat ir ekstravagants un īpaši oriģināls. Dagnes svētku tērps sastāv no korsetes un ādas svārkiem. Korsetē arī ir izmantoti divi dažādi materiāli, kā tils, un šis peplum piegriezums ir veidots no organzas materiāla. Svārki, kā jau es teicu, ir no ādas, un tālāk ir papildināti ar tilla materiālu, kas tātad šo svārkus padara nedaudz garākus. Man ļoti patīk šo audumu savstarpējā spēle, un tas patiešām izskatās ļoti interesanti. Lai koptās nebūtu tāds balts un varbūt arī mazliet izplūdis, tad es to akcentēju ar melniem aksesuāriem. Smagnēju rotu, kas labi saskan arī ar Dagnes brillēm, un arī melnu mazu stingras formas somiņu, un arī melnas kurpes uz slēptas augstas platformas, un izmantot arī ir lakāda. Lai vilktu šādu svētku tērpu, ir jābūt gan spēcīgai personībai, gan labam augumam. Tādēļ šo svētku tērpu es tomēr rekomendētu vidusskolas absolventei vai augstskolas absolventei. Rihardu mēs redzam melnā klasiskā uzvalkā. Un bieži vien gadās tā, ka arī absolventam tas ir pirmais uzvalks dzīvē. Tādēļ, lai iegādātos šo uzvalku, arī ir jāzina, kā tam labi vajadzētu izskatīties. Protams, ka tam ir labi jāpiestāv augumam. Un kā jau arī iepriekšējā raidījumā es stāstīju par to, kad jāievēro gan bikšu garums, gan žaketes roku garums. Lai tas izskatītos interesanti jaunam cilvēkam, tad jāpadomā par aksesuāriem un īpaši par kaklasaiti. Kaklasaiti es šajā gadījumā izvēlējos oranžu, tātad košā spilgtā krāsā ar pamanāmiem punktiņiem. Tā ir tā, kas piedod Riharda koptēlam individualitāti. Īpašu svinīgumu šim svētku tērpam piedod baltais krekls, bet es ieteiktu arī izvēlēties kādu maigu pasteļtoni. Un ja runājam par apaviem, tad kurpes gan vajadzētu piemeklēt klasiskas, vēlams arī melnā krāsā, un lai nebūtu liekas detaļas. Ja pirmo svētku tērpu komplektus veidojot, es vairāk domāju par svinīgumu, tad otros komplektus veidojot, es liku akcentu uz gaišām krāsām. Proti, kad svētku tērps vasaras pasākumiem vajadzētu izvēlēties no gaišiem un vidējiem toņiem. Un lūk, Dagne romantiskā garā kleitā uz lencītēm. Šī kleita arī ir piemērota Dagnes augumam, jo tā, pateicoties ampīra stila griezumam, pagarina viņas augumu un kājas. Tad izvēlējos pieskaņotas rotas, kur arī mēs liedzam romantiku akmentiņos un rozītēs. Arī apaus pieskaņoju, varētu teikt, tādā pasteļu pūderētā rozā tonītī uz augsta papēža un platformiņas, kas arī padarīs Dagnes augumu slaidāku. Vēl es ieteiktu labu papildinājumu mežiņu jaciņu, jo parasti mēs esam nobažījušies par to, ja nu jūs mūs pārsteidz vēsie laika apstākļi, un ko tad darīt? Tāpēc labs risinājums būs šāda mežģiņa jaciņa,
kas tikai vēl šo tēlu padarīs smalkāku, ja ciņā ir viena podziņa zelta krāsā un saīsinātas piedurknes, tas kopā rada vieglumu un izsmalcinātību. Šis svētku tērps ir viegls, gaistīgs un romantisks, un es to pat ieteiktu 9. Klases absolventēm. Ja Rihards savam izlaidumam izvēlētos baltu uzvalku, tad viņš patiešām būtu pamanāms. Man ļoti patīk, ja cilvēki izvēlās vasaras sezonās gaišus uzvalkus. Tas tiešām izskatās īpaši smalki, un varbūt es neieteiktu īpaši lieliem vīriešiem, jā, bet, un varbūt arī īpaši maziem, bet ja ir labs augums, tad tā būtu ļoti laba izvēle. Gaišo uzvalku es papildināju ar košas zilas krāsas kreklu, kas ir no dabīga materiāla, un arī izmantoju šoreiz radošus aksesuārus, kas būtu taurentiņš un kabatas lakatiņš. Taurentiņš un lakatiņš ir šoreiz saskaņoti, tie labi papildina nošuvi uzvalka un ir tādā pelēkā sudraba spīduma krāsā, kas arī piedod koptēlam smalkumu. Pie šāda uzvalka noteikti vajag izvēlēties gaišas apavus, vai nu baltas vai pelēcīgas, kā šajā gadījumā kurpes, bet nekādā gadījumā nedrīkst izvēlēties tumšu smagu sielas apavus. Spilgtos akcentu toņus var izmantot ne tikai ikdienas garderobē, bet arī svētku tērpos. Un veidojot trešo apģērbu komplektu, es izmantoju šo koši zaļo neonu toni. Šī vienkāršā piegriezuma kleita labi akcentē Dagnas augumu un smalkā jostiņa īpaši uzsver vidukli. Arī krāsu salikums ir svinīgs, baltais ar tātad košo akcentu toni. Smalkumu kleitai piedod grafiski iestrādāti ziedi. Un koptēlam es izvēlējos vienkāršas baltas kurpes uz papēdīt. Nav obligāti vajadzīgas spilgtas krāsas kurpes, bet ja grib piedot dinamiku tēlam, tad var arī izvēlēties tieši tādā pašā košā krāsā kurpes. Un vēl papildināju koptēlu ar rotas lietu ķēdīti. Ja izlaiduma dienā mums pārsteidz vēsāka laika apstākļi, tad es piedāvāju šo balto polero jaciņu. Šādu kleitu es ieteiktu gan 9. Gan 12. Klases absolventei. Un neaizmirsīsim to, ka arī frizūra ir svarīgs koptēlu elements. Dagnas frizūra šodien mums visiem tērpiem piešķīra dinamiku, bet ja mūsu mati būtu izlaisti, ielakoti, tad tēls būtu daudz vienkāršāks un romantiskāks. Izlaidumam mēs varam izvēlēties ne tikai gaišus toņus apģērbā, bet arī vieglus dabiskus materiālus. Rihardam es piedāvāju līnu žaketi, pelēk zilā tonī ar nojaušamu svītriņu un arī klāt kokvilnas džinsa bikses, arī tādā pelēcīgā tonī. Un šo koptēlu akcentēju ar košu kreklu. Arī to šo krāsu mēs pamanījām Dagnas kleitā, tātad neona zaļais tonis. Un kas īpaši, ka šī krāsa tiek atkārtota arī kurpēs. Koptēls ir ļoti jaunavīgs, vasarīgs, un kas vēl ir pozitīvi, kad šo žaketi Rihards var arī nesāt uz dažādiem vasaras pasākumiem.
skaistākais izlaiduma tērs būs tāds, kas absolventam ļaus būt pašam. Tāpēc es iesaku izvēlēties krāsas, kas pasvītros individualitāti, nevis tādas krāsas, kas ir modē. Tātad padomāt, vai tās piestāv acu, matu un ādas krāsai. Iesaku vērst uzmanību uz kakla izgriezumiem. Tiem nevajadzētu būt pārāk dziļiem. Un arī par kleitu garumu runājot, tam nevajadzētu būt pārāk īsām. Puišiem izvēloties svētku tērpu, jāpievērš uzmanība gan kreklu piedurkņu garumam, gan arī bikšu garumam. Un ja jūs to visu ņemsiet vērā, tad jūsu izlaiduma diena būs brīnišķīga un neaizmirstama. Viskomfortablāk es jutos no šiem trijiem variantiem, tomēr laikam pirmajā, jo tas apvienoja, ka tās divas dabas, kas arī ir manī, tas šīs sievišķīgā un tas ekstravagantums. Man paši pārsteidz šis te trešais variants, jo šeit bija tas klasiskais variants, kad es redzu veikalā uz pakrināmā kleitu, man viņa nesķiet piesaistoša, bet tad sakombinējot kopā ar frizūru, ar aksesoriem, tiešām man arī iepatikās un es būtu gatava arī tādu iet uz izlaidumu. Svarāk pie sirds gāja trešais tēvs, tādēļ, kad viņam tika likts akcents ar to neona zaļo krāsu, un tā ir man mīļākā krāsa, un arī viņā es jūtos visērtāk. Un, ja tas ir domāts izlaidumam, kad tas ir vasaras periods, tad mēs viņā tik ļoti nesvīdus, viņā jūtos brīvi un ērti, un viņš bija viegls. Esam saņēmuši vairākus e-pastus ar dažādiem jautājumiem par stilu un modi, bet šoreiz izraudzījāmies jautājumu, ko stilistei adresēja Zene. Viņa mums raksta šādi, viņai ļoti patīk gari svārdi, bet vai tie piestāv visu augumu sievietēm? Nu, to tad arī tūliņ uzzināsim. Garie svārki, es varētu teikt, ka piestāv visām sievietēm. Tikai lielāku uzmanību jāpievērš ir maza auguma un ļoti pilnīgām sievietēm. Maza auguma sievietēm noteikti garos svārkus vai kombinēt ar īsu topiņu vai teikt tā, kad ļoti īsu augšdaļu. Bet gara auguma tips sievietes var kombinēt gan arī ar garāku žaketi vai garāku topu. Pilnīga auguma sievietēm nevajadzētu izvēlēties ļoti kuplus svārkus, bet tādus augumam pieguļošus, kas gludi pārklāj jūsu augumu. Un augšdaļā arī nenēsāt neko ļoti apjomīgu. Un arī pievērst uzmanību vēdera daļai, ja tas dominē, tad neizvēlēties nekādas jostas. Es arī gribētu iedrošināt pilnīgu augumu sievietes iegādāties garos svārkus. Ja viņas domā, ka šie svārki viņas neslaidina, tad tomēr es gribētu teikt, ka viņas iegūs stilīgu izskatu. Ja arī tev, kas ilgi ir bijis prātā un tu netiec skaidrībā, kas ir ko labāk kombinējis, kādus aksesuārus labāk izvēlēties vai kā ar apģēru noslēpt auguma nepilnības, raksti mums! Tavs jautājums gaidīsim līdz 12. jūnijam. Ceru, ka šis raidījums speciāli izlaidums palīdzēja jums saprast, kā šajā īpašajā dienā būt skaistiem un starojošiem. Lai tavs izlaidums kļūst par neaizmirstamu notikumu tavā dzīvē, bet mēs raidījumā Stila padomu kopā ar Tirdzniecības centru Valeta tiksimies jau nākamnedēļ.